Bērnu, kuri ir palikuši bez vecāku aprūpes, socializēšanas problēma bija vienmēr. Tagad, kad visapkārt strauji mainās, bērnam audzēkņi īpaši atpaliek. Tāpēc Daugavpils novada domas darbinieki cenšas radīt visus nepieciešamos apstākļus priekš veiksmīgas bērnu integrācijas sabiedrībā, realizējot dažādus projektus. Trešdien, 10. februārī, noslēdzās galda etiketes kursi bērniem no Naujenas bērnu nama. Viena lieta ar bērnam pateikt, nedrīkst darīt tā, tā nav pareizi, bet otra lieta ir domāt par to, kā iedot šīs pareizās, šīs zināšanas, kuras varētu bērnam palīdzēt pareizi rīkoties dažādās situācijās, pieņemt pareizos lēmumus, prast uzvesties sabiedrībā, prast uzņemt ciemiņus. Šīs zināšanas ir tās, kuras praktiski būs viņam ļoti nepieciešamas arī pēc tam, pēc bērnu nama, pēc skolas absolvēšanas, izejot jau patstāvīgajā dzīvē. Psihologi apgalvo, neprotot kontaktēties, uzvesties sabiedrībā pie galda, ko bērniem parasti iemāca vecāki, rada bērnos nedrošības sajūtu, un viņi baidās kaut ko izdarīt ne tā, un jau esot pieaugušiem pieļauj vienu kļūdu pēc otras, un beidzot noslēdzas sevī. Bērnu centra Superkids vadītāja Anita Ozoliņa to zina ne pēc baumām, bet no savas pieredzes. Es uzskatu, ka tāda veida projekti, protams, ir vajadzīgi, jo veicina gan socializāciju šajā dzīves posmā, gan turpmāko sociālo integrāciju. Piemēram, tur ir bērni, kuri jau, nu, teiksim, pēc kāda gada iesāks savu lielo dzīvi, jāizvērs bērnu nama durvis, un kādi tie pirmie soļi būs, ir atkarīgi arī no mums, jā, ko mēs viņiem iedosim tajā somiņā, ar kur viņi aizies, jā, tas arī tur būs, un tā pašapziņa un tās varbūt tā bagāža ļaus viņiem vienkārši veiksmīgi spērt tos pirmos pastāvīgās dzīves soļus. Tieši tāpēc Anita ilgi nedomājot piekrita Natālijas Peterānes piedāvājumam novadīt Naujenas bērnu nama bērniem galda etiketes kursus, bez tam bez maksas. Etiketes stundas notika divas reizes nedēļā, viena mēneša laikā. Kā atzina pedagogs, strādāt ar bērniem bija ļoti viegli, viņa burtiski visu momentāli uztvēra. Noslēguma dienā, kura notika restorānā Plaza, bērni ar prieku demonstrēja savas prasmes, kuras apguva. Kursu organizatori pateicas Latgales plānošanas reģiona attīstības aģentūrē par finansiālo projektu atbalstu.